Festivāla Pozitīvus, kurš jau otro gadu norisinās Rīgā, pirmā diena aizvadīta. Kā ziņo valsts policija, tā bijusi bez nopietniem starpgadījumiem. Šodien festivāls turpinās, bet ar ieskatu pirmajā vakarā turpina Aleksandra Straume. Festivāla pirmā diena noslēgusies emociju pilna. Apmeklētāji stāsta, ka gaidījuši festivālu ilgi un ir priecīgi, ka tas norisinās galvaspilsētā. Neatkārtojams sajūtas, es jūtos kā no jauna piedzimis, pilnīgi neticami, kas notiek šeit. Tik daudz cilvēku, tik daudz pasākumu, tik daudz iespējas. Es tikko atnācu un es arī uzskatu, ka ir baigā mērķis. Man liekas, ir brīnišķīgi tas, ka šeit ir šogad tik daudz cilvēku, salīdzinot ar pagājušo gadu. Tā kā tā rinda. Man liekas, pagājušajā gadā ienāca iekšā 3 minūšu laikā, šoreiz mums bija jāgaida 25 minūtes. Bet festivāla apmeklētājus nebaida garās rindas. Viņi ir ieradušies, lai labi pavadītu laiku un apmeklētu savu mīļāko mūziķu koncertus. Galvenokārt – festivāla galveno mākslinieku – Semu Smitu, kura komandas honorārs sasniedz līdz pat 1 000 000 eiro. Pozitīvus! Tieši tā, pozitīvi! Tikai pozitīvi! Smita arī mērķi? Jā, obligāti! Sam Smit! Hello, won't you? Un ja festivālā jautrības par maz, šogad ir jauna komedija Latvijas skatuve. Tur var izsmieties ik viens, jo uzstājas Latvijā labi zināmi komiķi no dažādām apvienībām. Mana dzīve ir izmainījusi. Piemēram, es vienreiz pierakstījos pie zobārsta. Jūs joprojām sāpst, es saprotu, kāpēc. Noslēdzošajā dienā šodien uz visām festivāla skatuvēm kāps daudzi pazīstami mākslinieki. Pirms noslēdzošā koncerta uz galvenās skatuves vēl sagaidāms Gustavo, kurš atgriezies uz skatuves pēc lielas pauzes, un grupa Alt G, viņi atbraukuši no Anglijas. Aleksandrs Straume, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.